Valsts apmaksātas mācības, stabils darbs, sociālās garantijas un izaugsmes iespējas – tās ir privilēģijas, ko piedāvā darbs valsts robežsardzē. Lai gan varētu šķist, ka šāds piedāvājums ir gluži vai neticams un tīkotāji tam netrūkst, tomēr pašlaik valsts robežsardzē ir 215 vakants, no kurām 34 Viļakas pārvaldē. Jauniešu, kuri vēlētos saistīt savu dzīvi ar militāro karjeru, gan netrūkst, tomēr pēc laika darba vietas atkal ir brīvas. Un par to arī stāsta Latgales kolēģi. Presīta vedra noteiktā laikā, tie ir tādi galvenie vēl atspoles skrējiens, bet tas nav nekas neizdarāms. Robežsargi regulāri brauc uz izglītības iestādēm, lai par savu profesiju stāstītu skolēniem. Šoreiz balva amatniecības skolas jaunieši tiek iepazīstināti ar šī darba specifiku. Jaunieši pēc nodarbībām ir ieinteresēti par redzēto. Tas sistēma tīri labi tur sevi varētu izsaukt, tāpēc, ka man ir ļoti spēcīgs raksturs, un man patīk disciplīna, un jā, tas man ieinteresē. Piesaistā ieroči, tas, kas ir saistīts ar militāru. Es tagad katru dienu skrienu, jā, un taisi visādas fiziskus vingrinājumus. Tieši, lai sagatavotu sevi. Jā. Pērn vairāk nekā 100 cilvēki ir pieteikušies dienestam robežsardzē, tomēr izmācoties un uzsākot reāli strādāt, dažos vēlmi savu dzīvi saistīt ar šo sfēru apsīkst. Latgalē un jo īpaši pierobežā darba iespēja nav daudz, tomēr tieši šeit valsts robežsardzes Viļakas pārvaldē brīvu vakanču netrūkst. Kāds darbs ir pametis, jo viņu neapmierina atalgojums, kāds no pienākumu pildīšanas tiek atstādināts. Minēsim tos pašus streknos laikus. Cilvēki paņēmuši bija lielus aizdevumus un, protams, ar mūsu algam to nespēja un tāpēc devās uz ārzemē. Ir grēcinieki, kas nogrēkojas un, ja tiek pierādīta viņa vaina, tad viņš tiek atvaļinās no dienesta. Kolēģiem par atstādināšanas iemesliem nav patīkami runāt, tomēr fakts paliek fakts. Par korupcijas izkaušanu tur cīnās visā Latvijā, tas arī pie mums risks pastāv, nu, protams, arī alkohols. Arī tādi gadījumi gadās. Dienesta laikā lietot ir ļoti maz tādu gadījumu, jo audzinām, bet no gadās arī ārpus dienesta laikā autovadīšana alkohola reibuma pie stūres. Tas visbiežāk, un par to mums tagad iekšļietu ministrijā uzreiz atvaļinām. Šogad Viļakas pārvaldē no brīvajām 34 vakancēm 17 tikšot aizpildītas ar jauniem kadriem, kuri absolvējis robežsardzes koledžu. Pozitīva ziņa esot arī tā, ka daži no robežsargiem, kuri devušies peļņā uz ārzemēm, ir atgriezušies atpakaļ un turpina pildīt robežsargu pienākumus. Lāsma Zuta, Mihails Riškovs, Latgales reģionālā televīzija.